Labdien! Mani sauc Patricija Anna Vavilova. Es esmu topošā juriste, šobrīd darbojos ārlietu lauciņā, kā arī esmu diezgan aktīva sociālajos tīklos. Šodien Tiesību sarga birojā man ir liels gods uzņemt divus brīnišķīgus viesus, lai mazliet piešķiltu empātiju tēmai par cilvēkiem ar psihiski raksturu traucējumiem. Šodien viesos mums ir mentālās veselības aktīviste Ofēlija Spektore. Sveika, Ofēlija! Sveiki! Kā arī dziedātājs, dziesmu autors un mūziķis Miks Dukurs. Sveiks, Mik! Sveiki! Tad, Mik, jautāšu tev, atklājot mūsu šodienas tematu, vai visi cilvēki ar kādiem psihiskiem traucējumiem ir tādi superradošie? Noteikti, ka pārsvarā. Bet mūsdienās, man liekas, ka jau tie traucējumi ir visiem, visu profesiju pārstāvjiem. Agrāk tie bija varbūt tikai vairāk mākslinieki, man liekas, tagad jau tie ir... Un tu tā novērojis savā ikdienā, ka tagad jau paliek arvien? Jā, arī savā paziņu lokā, kad ļoti daudz saskarās ar šīm mentālajām lietām, iet pie terapeitiem. Tas viss ir tāda pilnīgi normāla lieta. Kāpēc tev šķiet, ka tā ir? Es domāju, ka tas ir dēļ tā dzīves tempa, varbūt visticamāk. Es nezinu, ļoti grūti turēt līdz tam visam, kas notiek. Un viņš paliek arvien straujāks? Tu redzi, ka viņš kādā brīdī varētu mazliet apstāties? Vai tā planēta sāks griezties arvien ātrāk un arvien ātrāk? Nē, tagad ar ChatGPT es redzu, ka tas tikai iet uz priekšu, un tas temps, man liekas, kādā mēs dzīvosim tuvākie. Es nezinu, tie pat būs, man liekas, varbūt pat ne 5 gadi. Es domāju, tie būs tuvākie gadi, kas... tā kā es domāju, tas temps būs vēl straujāks. Un kā ar to tad cīnīties? Taču cilvēks var tikt tam līdzi vispār. Es nezinu, man apkārt ļoti daudz cilvēku izdeg un pārstrādājās un nespēja izpildīt savu uzdevumu elementāri. Tādi tiešām spēcīgi cilvēki, ko es pazīstu jau gadiem, vienkārši sabrūka manā priekšā. Un man tā skaitā pāris reizes gadā sanāk izdegt. Šī pārslodze, tas skar mūs visus. Es nezinu, kā no tā izbēgt. Tad tu vēl neesi atradis zāles. Es tādā priekš sevis man ir zāles. Jā. Es tā mēģinu saglabāt kaut kā vēsu prātu un baigi necensties izdarīt vairāk, kā es spēju. Un samierināties ar to, ka es kaut ko vienkārši nevaru izdarīt. Un man te tāds labs teksts ir uztatuvēts say no. Ļoti laba lieta. Izvēlēties prioritātes. Tas ir jāprot. Jā. Pateikt nē, pilnīgi noteikti. Tas ir viens no grūtākajiem vārdiņiem. Kā tev šķiet, Ofēlija, ar to radošumu? Vai tā ir, vai tā nav? Kā ir tavā paziņu lokā? Es teiktu, ka starp radošajiem pastāv lielāka iespējamība būt ar mentālajām nekārtībām. Un mentālās nekārtības var tev likt skatīties uz dzīvi savādāk un attiecīgi vēlēties kaut ko radīt. Bet, kā jau Miks teica, tas ir visās nozarēs, un es uzskatu, ka tas vienmēr ir bijis visās nozarēs, un es neuzskatu, ka mentālo saslimšanu daudzums palielinās, mums palielinās informācija par to, mums palielinās veikto diagnožu skaits, nevis slimību skaits. Manuprāt, vismaz. Tam, protams, nebūs nekāda statistika, jo, kā mēs varam uztaisīt statistiku par slimībām, kuras pirms tam netika reģistrētas. Bet jā, radošajiem ir lielāki riski uz izdegšanām, lielāki riski vispār. Un, attiecīgi, es domāju, ka tur tiešām var redzēt labāk tās mentālās nekārtības, un tas viss tiek kaut kā izpausts, izlikts uz papīra vai kurā tur formātā. Bet es neteiktu, ka mēs būtu kaut kā pārcilvēcīgi radoši vai vaiprātīgi mākslinieciski vai vēl kaut kādi. Kāpēc tev šķiet, kāpēc tā ir? Vai ir tas neformētais darba laiks, kas tev ļauj vieglāk pārstrādāties, ļauj vieglāk iedziļināties, aizrauties, un tad tā aizraušanās pārņem tik ļoti, ka ir tiešām vieglāk iekrist kaut kādās bedrēs pēc tam? Es domāju, ka aptuveni tā, jā, ka tādā strukturētā ofisa darbā tev ir
Vismaz vajadzētu būt tā, ka tu izdari šodien šitiku, un viss savukārt... 5 to mājās taisīt vakariņas. Savukārt, tad, kad tu esi mākslinieks, tad tu ej un dari, kamēr krīti, ja tu neesi iemācījies darīt savādāk. Jo tad, kad man, un īpaši, ja vēl ir arī kaut kādi bipolāri, vai kaut kādi tādi, kur nāk klāt mānijas, liela enerģijas uzplūdi, hiperfokus, kas ir pie autismu un ADHD, ADD. Es neatceros, kā viņš latviski. Un visu pārējo. UDHD, jā. UDHS, jā. Tad vienkārši ir lielāka riska, ka tu iekrīti tajā darbā tik tālu, ka tu nevari pakāpties atpakaļ un atpūsties, jā. Vai šis stereotips atbilst patiesībai, ka visi cilvēki ar psihiskiem traucējumiem ir vardarbīgi un jāizolē no sabiedrības? Man konkrēti kā cilvēkam ar šizofrēniju šis ir ļoti sāpīgs jautājums, jo tieši par šizofrēniju ir ļoti daudz aizspriedumu, ka mēs esam vardarbīgi un kaut kādā brīdī norausimies un tam līdzīgi. Pirmkārt, ir jāsaprot, ka mēs jau to pieminējām, visi cilvēki ar mentālajām nekārtībām, tur ir milzīgs spektrs un tas ir milzīgi daudz cilvēku. Pa vidu būs kādi, kas būs agresīvāki, bet tad ir jautājums, vai viņi ir agresīvi dēļ savas saslimšanas, vai viņi būtu agresīvi arī tad, ja viņiem nebūtu šīs slimības. Kaut kādas slimības var paaugstināt aizkaitinājumu, traucēt regulēt emocijas, darīt vēl vairākas lietas, un attiecīgi, jā, it kā tas risks būt agresīvam būtu nedaudz augstāks, bet es neteiktu, ka tāpēc, ka tev ir mentālās nekārtības, ka tu uzreiz būsi agresīvs. Man šķiet tāds ļoti sāpīgs stereotips, jo man arī kolēģi jauni tika uzzinot uzreiz tā kā paralījās malā un vēl kaut ko. Ir nepatīkami. Kā tu šo skaties jautājumu? Vai arī tev ir sanācis saskarties ar kādiem tādiem stereotipiem, ka ir jāizolē, ka ir vardarbīgi, uzreiz kā ir mentālie traucējumi kādi? UDHS tiek pieskaitīts pie manis? Jā. Man ir nesen šī diagnoze, ar ko es saskāros, un tas tā kā ļoti izskaidroja mani visu manu bērnību, principā, un līdz šim brīdim dažādas lietas. Tas ir tas hiperfokus, tad es varu būt super haotisks, un tad tāpat laikā es varu sākt darīt kaut kādu lietu un vienkārši iet tajā, ļoti īsā laikā, iet tajā lietā līdz pat galam, un tāpēc man ļoti patīk pēdējā laikā, ka ir ļoti daudz raksti. Un es arī pats saticis terapeitus, kas strādā Tveikielā. Ir tāds viens čalis, ko es nesen diskutēju. Viņš ir uzrakstījis skaistu rakstu par to, ka tā ir īstenībā varbūt pat superspēja. Un, ja tu saproti ja tu izproti šo diagnozi savā būtībā un ko tas nozīmē un kādi ir šie simptomi, tad tu ar viņiem var strādāt un īstenībā izmantot to savā labā. Kaut arī tas pats hiperfokus, es ļoti labi tagad saprotu, ka man ir tāda lieta, un tad līdz šim es dzīvoju ar to neziņu, un tad es, piemēram, nezinu, ka man trūkst tas dopamīns, un tad es vienkārši daru haotiski kaut kādas lietas, kas man, liek justies labāk, teiksim, vairāk tādā komforta zonā, un tagad es zinu, kas ir tās lietas, ko es varu darīt. Šis te visāds cheap dopamīns lētais, ja dabūts kaut kur izdara kafiju vai kaut ko. Un tā kā es esmu strīps, un es nezinu, man ļoti palīdz tas, ka tieši ir tā informācija, kā minējā, kad ir, nav jau tās diagnozes jau arī agrāk bija. Es domāju, un arī tagad novēroju tādos padomu laika cilvēkos, viņi tur ir, principā, es domāju, ka tur lielai daļai arī šis te ir bijis un ir joprojām, bet vienkārši tad to tā nedefinēja. Un tagad tās informācijas ir daudz vairāk, un no tā nevajag kautrēties. Es nezinu, vai vajag izolēt, vai informēt vairāk cilvēkus, lai viņi zina, kā ar sevi strādāt. Vai cilvēkiem ar psihiskiem traucējumiem, vai viņi drīkst dibināt ģimeni un radīt bērnus? Es esmu nodibinājis. Es nezinu, vai drīkst, bet es esmu to izdarījis. Tā. Nevarēja. Ofēlija, kā pastāst, drīkst vai nedrīkst? Tas ir katra personīgs lēmums. Neviens nedrīkst sākt nodarboties ar eigēniku un lemt, šitas drīkst, šitas nedrīkst. Es pati personīgi esmu izlēmusi, ka man nekad nebūs bioloģisko bērnu. Varbūt es adaptēšu, bet šizofrēnija ir mantojama, un es nevienai dzīvei būtnei, pat Putinam nenovēlētu tās sāpes un tās šausmas, kas mēdz būt šizofrēnija, ar kur nu vēl savam bērnam.
Tāpēc, lai šo risku izslēgtu, esmu izlēmusi, ka bioloģiskie nebūs. Tad nedaudz nāca palīgā dažādi dzīves notikumi, un bioloģisko tiešām arī vairāk nevar būt. Bet jā, mana nostāja ir dziļi par to, ka tas ir absolūti personīgs lēmums. Tur nedrīkst jaukties iekšā ne valsts, ne likumdošana, ne svešinieki, ne tante, ne vecstāvs, ne mamma, neviens. Tas ir personīgais lēmums. Ja man būs bērni, man būs bērni. Ja man nebūs bērni, man nebūs bērni. Tā nav tāda darīšana. Un tas ir arī neatkarīgi no tā, vai man ir vai nav mentālās nekārtības. Vai visiem cilvēkiem ar psihiskās veselības traucējumiem ir vienādas varbūt tās intereses un prasmes kaut kādas izteiktākas? Kaut kur kopā pa diagnozēm būs kaut kādas līdzīgas lietas. Restīvi, kaut vai tas pats stereotisms, autisms un vilcieniņi. Tam ir iemesls, jo tas stereotips ir no kaut kurienes radies. Nebūs tā, ka visiem būs līdzīgas, bet, piemēram, cilvēkiem ar autismu bieži ir intereses vairāk par tehniskām lietām, par vīriešiem ar autismu, puikām ar autismu. Nosāksim to tā. Sieviešu autisms ir pilnīgi cita lieta. Bet puikām ar autismu ļoti bieži ir interesi par tehniskām lietām, par mehāniku, par kaut ko tādu. Šizofrēnija ļoti bieži tiešām arī aiziet mākslā, jo tajā brīdī, kad tu redzi, dzirdi lietas, tev gribās kaut kādā brīdī to atspoguļot. Bet visiem vienādas intereses nekad nebūs. Labi. Mik, pastāv stereotips, ka psihiskie traucējumi ir vienīgais iemesls cilvēka netik patīkamajām izpausmēm. Vai tā ir, vai tomēr lielu lomu spēlē katrā konkrētā cilvēka rakstura īpašības? Jā, manā gadījumā ir tā, jā, ka tagad man makes sense vairāk tas, kad es, piemēram, kaut kur aizēju un ir jauna vide. Un tad ilgu laiku bija tāds man visur tā kā ļoti daudzi cilvēki tā kā met acīs to, ka es esmu iedomīgs vai kaut kā tā. Bet īstenībā nonākot tādā jaunā vidē, vienkārši es apjūku vienkārši un es tā kā, paiet kaut kāds laiks, līdz es adaptējos un tā kā es varu normāli tā kā atvērties. Un man vienmēr tā kā, viņš vispār tāds vajag noslēgts tāds. Un tad tās visas jaunās sadarbības, tagad atskatoties pagātnē, ļoti, ļoti bieži jā, bija tā, kad vajag grūti, jā. Un tā kā cilvēkiem rodās tas pirmais iespējas pilnīgi tā kā atžgāns par tevi. Un ļoti daudz, kā man teica, tā kā bija tāda realitātes šova un arī tur ar tādu jaunu vidi. Un tad pēc tam, kad tu sapazīsties ar tiem cilvēkiem, tā kā nonāc tādā foršā kontaktā un tādi, bez mazliet labākie draugi un tā. Un tad es saku, bet tas pirmais moments bija, man likās, bija tāds krievu šovs, viņš saka, tāds apkurinīs, tāds tā kā mēs domājam, tas ir kaut kāds tur, kurītājs. Bet nē, man vienkārši tas ir tas pirmais moments, tāds tā kā ierodos, sveiki, es tā kā baigi nespridzināšu uzreiz. Pagaidi. Man vajag sataustīt situāciju. Bet tā ir pazīme kaut kam, jo man ir vienkārši tieši tāpat. Tur apakšā varētu būt sociālā trauksme. Tam ir nosaukums, tā ir sociālā trauksme. Un viņi var dabūt tādu ļoti smagi. Neuztraucies. Kā mēs savu diagnozi dabūsim. Viss kārtībā. Noskaidrosim, kas ar tevi nav kārtībā. Mērķis ir otrādāks, bet mēs par tevi visu noskaidrosim, neuztraucies. Labi. Tad nāc uz interviju ar mums, lai mēs tev pateiktu, kas ar tevi notiek. Ārprāt. Bet jā, man par šo ir ko piebilst. Ir robežu stāvokļa traucējumi, ir tā pati šizofrēnija, kuras rezultātā ir ļoti daudz slimības, kas ietekmē raksturu tādā līmenī, ka pat ne raksturu, bet to, kā tu uzvedies. Tādā līmenī, ka tu sāc kļūt nepatīkams, neparasts, neierasts. Jo ir pat bijuši pētījumi par autismu, kurš nav slimība, bet tāpatās es viņu lieku zem neiroatšķirīgo cilvēku lietussarga. Cilvēki, nezinot, kuriem cilvēkiem ir autisms, nav autisms, pārsvarā autismus, autistus patīkamības skalā liek zemāk. Tīri tāpēc, ka autistiem ir grūti sarunāties, acu kontakts, vēl vairākas lietas, tā kā sociālās lietas ir sarežģīti. Līdz ar to tu viņu uztver kā nepatīkamāku cilvēku. Cilvēks patiesībā apakšā ir pilnīgi liels, viņš vienkārši nemāk uzturēt acu kontaktu.
Kaut kā tā. Jā, man raksturs ļoti iespēja. Ļoti ietekmē kaut kāda notikuma attiecības ģimenē, attiecības ar draugiem. Es ļoti tā, tad tas pats zemais pašnovērtējums, man ir super zemes pašnovērtējums. Tas arī nenāk par labu, kā vajag. Un bieži vien man pārmet, ka es no skatos, man tāds, nezinu, tikums, netikums, tā kā drusku ņergāties par sevi, bet, man tā kā tā, piemēram, man pēdējais bija koncerts rudenī, kas bija pilnīgs soldauts un bija ļoti daudz cilvēku, un es uznāku skatos, saku, tā kā jūs visi tā kā uz manu koncertu atnācāt, ja tas ir, un varbūt tas liekas joks, bet man tiešām tā likās, tā kā es domāju, ko jūs šeit darat vienkārši, tā kā, nevar būt, ka jūs atnācāt uz manu koncertu, tas nav iespējams. Un tā ir tāda lieta, ar ko es dzīvoju, jā, un tas ir, sociālā trauksme man arī bija, tā kā visu mūžu skolā arī vajadzēja dziedāt. Es atceros, jau mazās, nezinu, man bija 12, 11 gadi, un vajadzēja kaut ko publiski dziedāt, un es vienkārši tā kā, nē, es to nedarīšu, tā kā. Bet tu ar to esi izcīnījies tik tālu, ka tu esi šobrīd ļoti Latvijā pazīstams mūziķis, tad tu esi gājis pret traumu ļoti man ļoti apzināti. patīk, es mīlu dziedāt, tas, ko es mīlu darīt, un kaut kā pār tam visam es eju un to daru, bet reizēm tā trauksme ir tik liela, jo es skatos, ka, ir reizes, kad es arī tiešām zvanīju, un man uznāk tāda pilnīgi paniska tāda, un es palieku bez balss, un es saku, es nevaru ierasties, tā kā ir bijis arī tāda viena reize. Bet parasti es vienkārši tagad es, piemēram, saprotu, ka man tā ir tā kā lēkme, un es vienkārši braucu uz to pasākumu, un tur es dabūnu to dabisko adrenalīnu, un es daru to, ko es daru vislabāk. Saņemu kaut kā sev rokās, ieslēdzās tas hiperfokus, un mēs ejam, bet tā sajūta ir baisa, tā kā, liekas, tev pilnīgi pazūd viss tas, ko tu māki, tā kā, tas, ko tu visu mūžu darījis, vienkārši izkrīt no rokām, un tu esi tā kā nulles stāvoklī. Man tā ir ļoti bieži, pirms iešu un skatos. Vai tev dzīvē ir bijusi kāda situācija, ka tev ir bijusi šo traucējumu dēļ kaut kāda priekšrocība vai arī kāds aizliegums kaut ko darīt? Tu domā, kā tu to domā? Tā kā vai šī superspēja man ir palīdzējusi kaut ko sasniegt? Jā. Ir viens ļoti spilgts gadījums, kas bija, tas gan ir bišķi garāks stāsts, es mēģināšu īsti viņu kaut kā pastāstīt, lai mēs iekļaujamies laikā. Bet es braucu uz Angliju uz X-faktoru, un bija šī X-faktora atlase, un tur ir tā kā, viņi notiek tā kā arēnā Rīga, varbūt tiem, kas nezina, tur ir drausmīgi 1000 cilvēku pilni, tā kā super neforšu vide priekš manīm. Bet tur ir jāstāv garās rindās, un tad tu ej un iedomājies arēnā pa vidu, izvietot tādu būceņu, kuros sēž viens cilvēks no konkrētās kompānijas, un viņš noklausās tur no tevis pantiņu un piedziedām. Tad tu tiec vai netiec tālāk. Es izstāvu šo milzīgo rindu, tūkstošiem visu dienu stāvam tajā rindā, nokļūst pie šī cilvēka, nodzied, un viņš saka, nebūs. Tā kā, Un tas tā ļoti ātri, nebūs. Un es eju ārā, viņas seju un pa ceļam domāju, bet, kaut kā baigi neloģiski. Viens čalis sēž, varbūt viņam ir kaut kāda cita muzikālā gauma vai kaut kas, sviests, tā kā nevar būt. Man māsa tajā reizē arī gāja, viņa tika cauri, un mēs abi ejam, viņa tāda super priecīga, es tāds iegrūzījies, un tur pārplēšu to tādu lentīti, kad tu izkrits no tās. Es tāds stāvs, domāju, ko varētu izdarīt. Nevar būt, ka es esmu tie var kaut ko darīt. Es pastāstu to lentīti, ka viņi var tā diezgan čotki īstenībā salīmēt apakaļ. Es viņu salabinu apakaļ savā, tur uztājas visu forši. Un ieskrienu apakaļ garām visai rindai, aizskrienu vēlreiz tajā garajā rindā. Iestājos it kā nekas nebūtu bijis. Es pieņemu, ka neviens man neatcerās, jo tur ir nenormāli daudz cilvēku. Izstāju vēlreiz šo rindu, nonāk pie cita cilvēka, nodziedu un es tiek tālāk. Ja man ir mērķis, tiešām, tad es parasti viņu sasniedzu. Kā ar tevi, Ofēlija? Vai tev ir bijusi kāda priekšrocība vai aizliegums? Man Twitter šo ļoti bieži pārmet, jo mans stāsts kā mentālās veselības aktīvistei un vispār, kā tādai Ofēlijai, kādu jūs pazīstat šodien, sākās Twitter ar to, ka es jau kaut kādu īsu brītiņu, kaut kāds pāris mēnešus biju kaut ko tvītojis par mentālo veselību, kas ar mani notiek. Es nesen biju saņēmusi savu diagnozi. Es tajā laikā vēl biju praktiski pilnīgi nefunkcionāli. Es nestrādāju, es dzīvoju pie mammas. Tas ir 26 gadu vecumā laikam, aptuveni ap to vecumu. Es dzīvoju pie mammas. No manis nesenāca funkcionāls cilvēks. Man tā slimība ir tiešām tik smaga, ka bez diagnozes un zālēm es nevarēju neko.
Tiešām kā filmās gultā, tur spēlē spēles un neko nevar. Lūk. Bet manīgi bija tā apņēmība, ka es ar šito tikšu galā. Es izlēmu izpārdot savu grāmatu plauktu, lai nofinansētu savu terapiju. Jo man tajā laikā nebija naudas arī terapijai, bet man terapija ir kritiski nepieciešama. Cilvēki ļoti pavilkās. Un sāka ziedot vienkārši tā. Paprasīja, lai es ielieku bankas kontu un lai sāku. Saziedoju vairākus tūkstošus. Tā kā es vēl ar vienu eju uz terapiju, tūlīt būtu kaut kādas pēdējās reizes, kas ir no tās naudas. Bet tam līdz nāca arī ļoti daudz pārmetumu, ka es tagad dzīvoju uz citu rēķina, ka es vispār tikai simulēju un izliekos. Man tur pārmet, ka es to daru tikai, lai dabūtu zāles kaut kādas, kurām neviens nav atkarība izraisošas vai kaut kā vērtīgi, bet labi. Man ir gājis tiešām grūti pēdējos gados, un ir bijušas laikam 3 vai 4 reizes kopumā, kad es ielieku savu bankas kontu Twitterī, pastāstu situāciju, vai var palīdzēt. Un katru reizi ir nenormālākie pārmetumi par to, ka, es tagad braucu cauri, un es vēl Rīgas domas naudā dzīvoju, man ir arī invaliditāte. Izmanto visu šo es visu šito izmantoju. Jā. Tas nekas, ka tas ir diezgan izmisis palīgā sauciens brīdī, kad es galīgi netieku galā. Līdz ar to, ja kāds izlēma man iegūglēt vai jau kaut kur ir redzējis, es savu diagnozi absolūti neslēpju, bet darba intervijās man gribētos tomēr tā kā varbūt neuzreiz iet ar man ir šizofrēnija un es vēlos būt viesmīle. Būs forši. Ņemot vērā, ka ir diezgan daudz stigmas, es esmu diezgan pārliecināta pēc tādiem sīkumiem, ka ir pāris darba intervijas, kurās esmu izgāzusies nevis tāpēc, ka es nebūtu varējusi vai nebūtu bijis labākais kā kandidāts vai vēl kaut kas, bet tāpēc, ka šizofrēnija. Un ar šizofrēniju ir tik daudz stigmas un mentālo veselību vispār, ka cilvēki vienkārši nobīstās. Līdz ar to es domāju, ka man dzīvē ir diezgan daudz, kas tomēr aizgājis garām, tāpēc, ka cilvēki zina. Un savukārt, pirms es zināju, es ļoti daudz ko, es burtiski savus pusauģu gadus nolaidu podā. Tur nav savādāk veidu, kā to nosaukt. Es nepabeidzu vidusskolu, es nesāku strādāt, man nebija attiecība, man nebija tā. Man nebija iespējas ļoti daudz ko palaidu garām, jo vienkārši man nebija spēka. Man visu laiku bija jāmenedžēt viss, kas ar mani notiek. Un es vienkārši es nevarēju. Un, attiecīgi, jā, ir kaut kādas labās lietas, bet pārsvarā man slimība ir nesusi tikai sāpes un šausmas. Ir tāda ļoti dziļa apziņa, ka cilvēki ir pret mums. Tīri slimības dēļ ļoti daudz cilvēki ir pret mums. Līdz ar to mums ir jāpierāda daudz vairāk. Man ir jācīnās un jāpierāda un jāparāda, ka nē, es tomēr varu. Līdz ar to es to kārti, es šodien nevaru. Mana karjera tagad ir kopumā laikam 5 gadi, ko es vispār esmu strādājusi. 5 gadu laikā to esmu izdarījusi vienreiz, kad man visa grīda bija halucinācija. Pirms es turpinu, tā ir halucinācija. Daudzas halucinācijas kopā, bet man visa grīda bija asinīs. Man pa sienām tecēja asinis, pa mani rāpoja kukaiņi, aiz loga bija pūķis, man galvā kliedza. Un tajā brīdī, kad es tam visam tiku cauri, saģērbos, piecēlos, paēdu, iedzēru zāles, visu izdarīju. Es nonācu līdz ārdurvīm, un tajā brīdī man vienkārši bija, es biju pilnīgi droši, ka iemesls, kāpēc man apkārt ir viss šīs asinis un šausmas, atrodas aiz tām durvīm, un to es nespēju. Es vienkārši nebiju spējīga iziet ārā pa durvīm. Un, tas jau bija ļoti ekstrēmos apstākļos. Man reti, kad ir bijušas tik sliktas halucinācijas. Un tad es pateicu, piedošanu, šodien es nebūšu. Tavs darba devējs zināja? Tas konkrētais nezināja. Cilvēcīgi ar to tik galā ir šausmīgi sarežģīti. Līdz ar to tas stereotips, ka mēs esam slinki, necenšamies, neusticami, vēl izskās. Es katrā ziņā pielieku daudz vairāk pūļu vienkārši, lai ikdienā eksistētu, nekā lielākā daļa no milzīgiem karjeras kāpējiem vai vēl kaut kā. Tā kā, godīgi sakot, es skatos uz visu, ko es daru, un man gribās teikt, nē, tu pats esi slinks, jo tev, tā kā
Tu vienkārši ej uz darbu un eksistē. Tas ir viss, kas tev ir jādara. Man paralēli vēl ir, jādīlo ar tik daudz ko. Jā. Mika, vai cilvēku ar psihiskajiem traucējumiem vienlīdzība sabiedrībā ir iespēja? Par vienlīdzību, bet es esmu par vienlīdzību, jā, viennozīmīgi. Un es domāju, jo vairāk tā informācija arī būs citiem, kad ir šādi cilvēki ar šādām pazīmēm, tad varbūt tev mazāk, es atvainojos, piečakarēsies, ka tu kaut kur aizpeldi bišķi, tā kā, kas tev notiek, kāpēc tu tāds sagruzies visu laiku? Man tā kā, man visu laiku tāds standarta jautājums, tev kaut kas noticis, tur kaut kas nepatīk. Un es tā kā, man vienkārši mans moments, mans mirklis ar sevi. Un tad es varu tālāk darboties. Un tā sapratne, man liekas, tas varētu šai vienlīdzībai nākt daudz par labu. Kā veicināt šo sapratni, tavuprāt, visefektīvāk? Ir jārunā. Es kaut vai pats pēc sevis. Tagad man gan nebija šī problēma, šo es atklāju pēc tam, jo es vienmēr mana problēma bija alkohols. Pavisam nesen es biju nonācis pēc pandēmijas arī līdz ar visiem tādiem mentāli smagiem notikumiem un krīze un nauda un attiecības. Viss tā kā es salūzu reāli tā visu priekšā. Un es tādā ļoti, varbūt neraksturīgā veidā, es to paziņoju televīzijā. Es nonācu netīšām intervijā Dzīve bez melnraksta, kuras tā kā nezināju kārtējo reizi, uz kurienes eju dēļ savas diagnozes. Es ierodos, es sēžu un saprotu, šī ir tā saruna. Es tieši dienu iepriekš izlēmu pielikt punktu šeit atkarībai. Un tad pēc tam es sāku pētīt, un tad es nonācu pie terapeita un elementāri sāku strādāt ar sevi, jo es vienmēr esmu ticējis, ka ne jau alkoholā tā problēma alkohols. Man liekas, tā visbiežāk tas ir sekas. Un es jau to beigās lietoju kā antidepresantu. Vienkārši tas, ka tā tolerants aug, tad tu beigās nonāc tur, kur tu nonāc. Un tādi ir daudz cilvēku, viņi tikai visi klusē. Jo mēs vairāk par to runāsim, vairāk radīsim šo iespēju, ka tas ir ok, ka tev kaut kas nav ok, un mēs kopā to visu varam uzveikt, manuprāt. Par to iekļaušanu ir tā, ka man visi iekļaušanas jautājumi vienmēr ir bijuši tik neizprotami un absurdi, jo tas ir kā tu tik milzīgu sabiedrības daļu vienkārši tagad ņemsi un atstums un mēģināsi kaut kā padarīt par svešiem. Un tā ir tiešām milzīga sabiedrības daļa. Es domāju, ka neirotipiskie cilvēki, respektīvi cilvēki bez saslimšanām, jau varētu būt mazākumā. Katrā ziņā tad, ja tiešām apzina visus cilvēkus, kuriem ir kaut kādas problēmas. Un tas ir kā tu vienkārši puses sabiedrības, tā kā, nē, tu esi slikts. Kas būtu jādara, lai tas ceļš, kas ejams sabiedrībai, varbūt būtu mazliet īsāks? Tas ir tas, ko es šobrīd daru. Burtiski tas, ko es šobrīd daru, runāšanu. Un ārzemēs pētījumos ir pierādījies, ka viens no visefektīvākajiem veidiem ir tiešām paši cilvēki ar šīm pieredzēm, kas stāsta cilvēcīgi vienkārši. Ne tikai par halucinācijām un visu šo pusi, bet arī par ikdienu. Es tādu pašu Twitter konti, podkāsti, Instagrami, visas šīs lietas ir ļoti, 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 ļoti vērtīgas. Un līdz ar to tā būtu lieta, ko es tiešām aicinātu visus cilvēkus, kuri slimo ar mentālajām saslimšanām, vienkārši atklāti runāt par to visu, neslēpt to visu, nepadarīt to par mazo netīro noslēpumu. Vienkārši stāstīt un parādīt, ka hei, šī ir ikdiena, šis ir normāli un šis ir pieņemami. Paldies tev, Ofēlija, ka tu pacēli savu balsi. Paldies tev, Mika, par stāstu, par abiem jums, par to, ka jūs darāt to, ko jūs darāt. Tas ir ārkārtīgi daudz un arī par šo te spēcīgo sarunu. Paldies jums! Paldies skatītāji!